Jā, netālu no Brasa tilta ir Meža parks, netālu no Zaķu salas ir Lucava sala. Un abās šajās vietās daudz un dažādas lieldienu izdarības ir gaidāmas šajās brīvdienās, bet jau to daļu vairāk mēs arī noskaidrosim. Ilze, vārds tev. Labrīt. Labrīt, kolēģi! Baiba Šmita mums šorīt pastāstīs, kur tad jādodas ripināt olas, kur jādodas šūpoties, bet kur jāiet tiem, kuri grib paslēpties lieldienās no lietas. Labrīt, Baiba! Labrīt! Sakiet, cik tad dažāds būs pasākumu klāsts šajos svētkos? Pats galvenais notikums lieldienās, pirmajās lieldienās, tad arī būs šeit. Lucavas salā, šajā te laukumā, pie košajiem noformējumiem. Šeit būs skatuve. Un dziedās gan uzstāsies Rikši, uzstāsies Rīgas danča klubs, teiks muzikanti un vēl, un šeit varēs mācīties dažādas tradicionālās lieldienu tradīcijas, gan dabīgi krāsot olas, sacensties, kuram skaistāk ir sanākusi, gan apgūt dažādas tradīcijas kopā ar folkloras biedrību, tā kā šeit būs pats galvenais notikums. Otrs notikums lieldienās būs otrā krastā, Daugavas Meža parkā, arī tur pie lielās estrādes būs radošās darbinītes, meistarklases un iespējas sajust lieldienas, krāsot lielas lieldienu olas, dažādas. Bet būs arī iespējas šūpoties, jo kas tad ir lieldienas bez šūpolēm, vai ne? Pareizi ir jāšūpojas, lai nekost odi, bet vai tad šūpoles pietiks visiem? Es domāju, ka šoreiz pietiks. Septiņas šūpoles. Protams, gribētu jau vēl vairāk, bet arī septiņas ir diezgan daudz, gan šeit, gan Meža parkā, gan arī Doma laukumā, Līva laukumā, Iļu ciemā, Imantā, Ziemeļblāzmā. Tā kā var netraukties uz centru, var savā apkaimē atrast vietu arī, kur pašūpoties un atbaidīt odus. Pareizi. Un, ja nu kāds tomēr nevēlas doties ārā, bet vēlas kaut ko baudīt iekštelpās, būs arī tāda iespēja? Jā, protams, jo sākot no lielās piekdienas, kas ir ļoti klusa diena un arī sestdiena, būs piemēroti koncerti kultūras centros mazajā ģildē, arī Svētā Jāņa baznīcā, tāpat arī Ziemeļblāzmā sestdiena būs Sergeja Jēgera koncerts. Un abās lieldienās, gan pirmajās, gan otrajās kultūras centros, visapkārt Rīgā būs dažādi koncerti. Vajag skatīties mājas lapā svētki rīga.lv. Un arī iegādāties, patiesībā neiegādāties, bet noformēt bezmaksas ielūgumus kasēs un nākt uz šiem koncertiem. Un kas varbūt ir tas, ko nedrīkst nokavēt? Kādēļ tiešām jāatnāk? Man liekas, ir jāiet dabā. Rīga visus aicina sajust pavasari parkos, apkārt plaukstošajos kokos, arī mūsu noformējums, ko sagādājuši kolēģi, par to liecina, ka ir laiks, ka dabu mostas un ka pašiem jāmostas pavasarī. Vajag iet ārā, vajag iet svaigā gaisā, būs saulīta, kā jūs solījāt, un būs jauki pavasars vēl.